Vakar mani mīļie skatītāji. Laipni lūdzu jūs uz manu raidījumu Dīmona stāstu pasaku laiks. Es paldies jums par parakstīšanu uz manu raidījumu, par jūsu laikiem, komentāriem, ziedojumiem. Visu informāciju par ziedojumiem jūs varat atrast komentārā. Un šodien dienas stāsts sauksies Dievs sargā Jēzus bērnu. Matija evanģēlija. Kenijs Herods gaidīja gudros vīrus atgriežamies Jeruzalimē. Kad viņi nenāca, Kenijs kļuva ļoti dusmīgs. Viņš sūtīja karavīrus uz Bētlēmi un pavēlēja tur nogalināt visus zēnus, kas bija 2 gadi veci un jaunāki. Herodam bija bailes, ka jaundzimušais Kēniņš viņam neatņem valdīšanu. Naktī Dieva eņģelis parādījās Jāzepam un sacīja, celies augšā, ņem Mariju un Jēzus bērniņu un steidzīgi atstāj Bētlēmi. Bēdz uz Ēģipti un paliec tur, kamēr es teikšu. Vēl bija tumša nakts, Jāzeps iecēlās, modināja Mariju, un viņi gatavojās ceļam. Viņi ietina Jēzus bērniju siltās grānās, paņēma ceļu somu un rīta agrumā izgāja no Bētlēmes pilsētas. Kad Heroda karavīri ienāca pilsētā, Jēzus bērniņš tur vairs nebija. Dieva eņģelis sargāja un vadīja Jāzepu, Mariju un Jēzus bērniju ceļā uz Ēģipti. Viņi dzīvoja Ēģiptē, kamēr pienāca viņa ziņa par Heroda nāvi. Dievs eņģelis atkal tad parādījās. Jāzepam un sacīja, celies un ej atpakaļ uz savu dzimteni. Tie, kas tīkoja pēc bērna dzīvības, ir miruši. Jāzeps ar Mariju un Jēzu bērni nāca atpakaļ uz Nazaretes pilsētu. Galilejā, tur Jēzus auga un pieņēma spēkā, gudrībā un piemīlībā. Viņš mācījās mīlēt Dievu un cilvēkus. Brīnišķīgi! Jūs paldies un drīz tikšanos atā!